Izglītības nozares finansēšana tradicionāli ir viena no prioritārajām Daugavpils pašvaldības budžeta sadaļām. Salīdzinot ar pērno gadu, 2021. Gadā tā ir nedaudz samazinājusies, jo ir noslēgušies vairāki lieli projekti, kuri vairs nav jāfinansē. Tomēr intensīvs darbs turpinās, un šogad tiks strādāts pie vairākiem projektiem, kuru uzdevums ir veidot labvēlīgu mācību vidi bērniem un jauniešiem. Izglītības sadaļa mums diezgan nopietna ir pašvaldības budžetā, un tā sastāda vairāk nekā 40% no visa budžeta. Tas ir salīdzinot ar citām pilsētām un lielākām mazākām, tomēr Daugavpilī šī summa ir ievērojama. Tāpēc gandrīz 30, var teikt, 38, gandrīz miljoni tikai saņem izglītības pārvaldē. Bet tur ir arī daļa mērdotācijas, un šī summa pieaug pēc kāda brīža, vienkārši uz gada vidus, viņa šī summa būs vēl lielāka noteikti. Un jāsaprot, ka izglītības sfēru atbalsta ne tikai tīri tas, kas ir izglītības pārvaldes budžetā, bet arī daudzas citas programmas, kas saistītas tieši ar infrastruktūras atbalstu, uzlabošanu un tā tālāk. Un arī tur ir diezgan ievērojamas summas. Šogad turpināsies 12. un 29. Pirmskolas izglītības iestādes renovācijas projekti. 14. un 24. Bērnu dārzā turpinās automātiskās ugunsgrēka atklāšanas un trauksmes signalizācijas sistēmu uzstādīšanu. Tikko šādi darbi pabeigti arī 17. Bērnu dārzā. Tuvākajā laikā plāno nodot eksploatācijā bijušās 5. Pamatskolas ēku parādes ielā 7. Tur varēs pārcelties Saskaņas pamatskola, kuras pašreizējās telpās Saules ielā 7 pēc to renovācijas savukārt varēs uzsākt darbību Bērnu un jauniešu centrs Jaunība. Grandiozas pārmaiņas piedzīvo centra Jaunība paspārnē esošais inovācija centrs. Renovējumā ēkā tiks izveidota jauna izzinošā ekspozīcija, kas ļaus skolēniem atraktīvā veidā ar jaunāko tehnoloģiju palīdzību apgūt plašas zināšanas daudzās jomās. Sporta laukumos pie 16. un 10. vidusskolām turpinās sintētiskās seguma remonta darbi. Rūpējoties par materiāltehniskās bāzes uzlabošanu mācību iestādēm tiek iepirkti datori. Šogad skolu pedagogu darba vietas aprīkošanai budžetā atvēlēti vairāk nekā 520 tūkstoši eiro. Protams, ir padomāts arī par tekošajiem remontdarbiem un mēbeļu nomaiņu, kas pēc vajadzības tiek veikti ik gadu. Bērni turpina saņemt arī sociālo atbalstu. Ir spēkā brīvbiļetes braukšanai pilsētas sabiedriskajā transportā. 7. līdz 12. klašu skolēnu vecāki ik mēnesi saņem ēdināšanas pabalstu. Bērniem no 1. līdz 6. klasē tiek nodrošinātas pārtikas pakas. Finansējums šo programmu īstenošanai ir paredzēts visa gada garumā. Apjomi ir saglabāti, es domāju, ka un mēģināsim arī risināt arī darbus, kas skar, varbūt budžetā nav ielikti kaut kādas summas, bet mēs precizēsim projektus, lai arī turpinātu iesākto darbu pie 14. pirmskolas izglītības iestādes hidroizolācijas un pamatu nostiprināšanu, un arī dažas citas iestādes, kas skar varbūt iekšējos remonta darbus, kas arī būs plānoti, es domāju, un realizēt arī šajā gadā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.